Puiši bija mazliet negodīgi tos gads apakaļ, bet man liekas, ka ar šo te ceremoniju mājās jūs riktīgi uzvarējāt. Jā, jāpiekrīt un prieks, jā, ka skatītāji tik daudz bija un tiešām viņi kārtējo reizi parādīja, ka viņi mīl mūsu šo sporta veidu, mūsu komandu un atbalstu un vienmēr ir blakus un bija tiešām prieks, ka ceremonija bija šeit Siguldā un savu skatītāju priekšā fantastiskas sajūtas. Kur bija vairāk asars toreiz vai tagad? Turējos šodien, baigi turējos, bija pieredze, tā ka bija jānoturās. Kā jūs teicat vienā intervijā, kad toreiz jau mēs tiešām par to medaļu un par to, tiešām par to sudrabu jau izpriecājāmies, emocijas pilnas bija, bet šodien tās emocijas vairāk bija to skatītāju dēļ, jo kad mēs uzkāpām, nevar salīdzināt ar to ceremoniju, kāda mums bija tur uz vietas, steigā, nepadomājot ne pa mums, ne pa skatītājiem. Šodien tas viss bija pārdomāts, bija labi, es domāju, gan skatītājiem, gan mums, un visi izbaudīja šo dienu. Tā kā iznākums ļoti labs. Ko darīsiet ar medaļu? Parādīšu visiem saviem tuviniekiem, un tad jau, kā saka, ieliks plauktiņā. Iemērks glāzē droši vien pāris reizes, un tad jau liks plauktiņā, un priecāt. Jāplaist, protams, būs, un tad jau varēs, kā saka, lādītē atslēgt ciet. Un... Tev arī ir sagatavots jau plauktiņš medaļai? Vēl nav. Bet nu doma ir, ko darīs, jā. Ko tad? Rāmīti ielas. Rāmīti. Paldies, slēdīšu jūs svinēt. Paldies liels un apsveic. Paldies.